Re, viss ēters ir te! Kāds būs jūsu nākamā bērna dzimums, augums vai deguns? Cik ilgu mūžu viņš dzīvos? To visu var pasūtīt par attiecīgu samaksu. Tāpat kā laimīgas seksuālās attiecības un to, lai leduskapis pārstāja runāt jūsu mātes balsī. Šī Izraels autoru Jaelis Ronenas un Dimitrija Šāda luga rāda pavisam sadzīviskas ainiņas no 2040. Gada. Un tā ir pavisam nopietna komēdija. Vajag runāt, jebkuru iespēju izmantot, lai runātu par šitām te tēmām, par tām nākotnes vīzijām un par transhumanismu un par to citu, kas Covid laikā kaut kā pastiprinājās un varēja sajust to. Nu, tas bija dīvaini, kas ar mums notika tos divus gadus un ar ko tas bija saistīts. Un mums bija jāstāv rindās un jārāda pases un viss kaut kā tās lietas. Un tas kaut kā uzpeldēja. Un šoreiz tieši Covid gadījumā visā šajā man tas likās, kad ir jāizmanto katru iespēju par to kaut ko teiktu. Gata Šmita režijā jaunajā Rīgas teātrī šī nākotnes vīzija ir iestudēta ar virsrakstu Revolūcija, burtu R liekot iekvās. Tie ir trīs stāsti. Vienā no tiem, kas par znotiņa atveidotais Renē, kura sieva vēlas ģenētiski modificētu bērnu un kuru ir nomocījusi pārgudra sadzīves tehnika. Viņš ir tāds, kas nav ne naidīgs, ne ar lozungiem apkāries vai kaut kāds tur, teiksim tā, antivaksers. Nē, viņš pat ir gatavs pieņemt dažādas uzlabojumus un modifikācijas, bet līdz kaut kādai robežai, kur viņš tīri instinktīvi apstājas. Bet viņš mēģina pārliecināt, runāt. Nu, viņš ir tāds freelance tipa cilvēks. Vēl te ir vientuļa meitene, kas ir apjukusi šajā milzīgajā tehnoloģiju labklājības piedāvājumā, un ārsts, kuram ar draugu izdodas tikai virtuālas seksuālās attiecības, jo ķermenīm redziet vairs nav jēgas. Es jūtos tā kārtīgi izčakarēts. Viņš kadreiz dzīvoja, viņš kadreiz noguris no tā miesa, un visu viņš grib atbrīvoties, lai būtu vieglāk, lai arī mīlēt arī vieglāk. Bez tā ķermeni. Bet visi šie stāsti nebūtu nekas bez figūras ar vārdu Alekto. Šī Marijas Linartas varone ir mākslīgā intelekta personifikācija. Un nākotnes pasaulē bez tās labvēlīgajiem ieteikumiem jūs pat neatvērsiet ledusskapi. Es piekrītu, ka mēs kaut kur esam kļuvuši par tādu vienreiz lietojamo sabiedrību, kas tas viss šī ņemšanās ar to, ka mums ir vienreiz lietojamie šķīvīši, krūzītes, glāzītes, kas, paldies Dievam, tagad jau sāk kaut kā beigties. Ka mēs arī tā bišķi pret dabu izturamies. Jā, šādi tas iespējams varētu notikt, bet man šķiet, ka tad arī nebūs, ja tas tā notiks, es domāju, ka pat planēta vienkārši pazudīs, un mēs nemaz nenokļūsim līdz šādam modelim. Skaidrs, ka šī izrāde nav nekāda lekcija par šo tēmu, mēs tomēr mēģinām radīt tos cilvēkus šajos apstākļos. Nu, skaidrs, ka mākslīgais intelekts ir milzīga lieta, ko neviens īsti līdz galam nevar saprast. To ir grūti iztēloties, tur ir kaut kādā brīdī mēs kļūsim par kaķiem kaut kā cita priekšā. Ārsta lomā redzēsim Jānis Kuteli vai Gunda Rāboliņu, tāpat izrādē lomas atveido Kristīna Krūze un Jana Čivžele. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.